Nu tā, nu šoreiz teikšu labvakar. Šeit atkal sarma, nu dažam labam jau gan rīts. Pie manīm ir tieši viens naktī. Bet tā kā man ir arī cilvēki Vācijā un arī to tā momentā ļoti aktīvi te sāk pieslēgties Anglijā. Tad ļoti daudz cilvēki jautā, kur tad ir tā garantija, kad es to naudu saņemu, un es jau labprāt tikai, nu, kur tad es tos divus dabūšu. Nu, es te tā ļoti ātri mēģināšu jums parādīt savu pieredzi, kā tas notika ar manīm, un kā es saņēmu tātad šos pirmos $800, tātad varētu teikt, jā, tiešām dāvanas, ja? Un parādīšu jums, kā tas apmēram izskatās dzīvē tiem, kuriem vēl tas priekšā ir. Nu, ļoti daudz, es zinu, ka mūsu komandā jau ir saņēmuši. Ja? Labi, mēģināsim iet cauri. Nu, tātad, ja tā pavisam godīgi runājam, es tiešām esmu ļoti, ļoti, varētu teikt, tādā, nu, pat mazliet satrauktā tādā garastāvoklī, un man ļoti patīk tas process, tā palīdzēšana, tieši tas komandas darbs, un arī tā palīdzēšana citiem cilvēkiem, jo es šodien saskāros ar tādu situāciju, kad es otrajā bronzas galdā skaitīju cilvēkam uz Āfriku naudu, un sieviete man atzvanīja, un es pilnīgi varēju dzirdēt, kā viņa, nu, varētu teikt, gandrīz raud, ja, jo viņa tam nekādīgi nevarēja noticēt, ka tas tiešām pat tiešām notiek. Tad jā, man arī tiešām bija ļoti liels pārsteigums, tad, kad sāka nākt, tātad šīs te, nu, varētu teikt, pirmās ziņas, kā tev pārskaitīt naudu, ja? Un es gribu tādu parādīt ļoti īsu redzējumu uz to, kā tas īsti izskatās, ja? Tā, nu, pirmām kārtām, nu, sākās tāds neliels satraukums, tad, kad sadalījās, tātad galgts, kurā es nokļuvu pa vidu, tātad leģendas statusā. Šeit jūs varat redzēt, tā esmu es, un šeit ir augšā leģenda, tātad es sāku šeit, ja? Un tātad es esmu aizgājusi šo ceļu un nonākusi šeit. Ceļojums ir tātad vidus, ja? Tas ir mūsu tas tā kā mērķis, kur mēs gribētu visi nokļūt, jo šeit mēs uzdāvinam vienu reizi tātad cilvēkam, kas ir vidū, bet tad, kad mēs esam vidū, tad mēs saņemam 8 reizes, tātad no arī tādiem pašiem cilvēkiem, kāda biju es šeit, ja? Tad tālāk, nu, pirmais pārsteigums bija diezgan agri no rīta, jo es pat nebiju pamanījusi, ka galds ir sadalījies. Es ieraudzīju tātad no rīta atverot telegrammu, es ieraudzīju pirmo īziņu, tātad no pirmā cilvēka, kas tātad bija noriģistrējies šajās te 8 tukšās vietās, un jautājums bija, kā tev pārskaitīt. Es šo cilvēku pazinu, protams, pazīstams cilvēks, tas nebija svešs, un es tā no sākuma tā domāju, tiešām, pa tiešām, un vēl piedevām trāpījās tā kā pazīstams. Pēc kāda laiciņa atnāca otra tāda pati skrīniņš, ja, un te jau mēs redzam, tātad pirmais aizpildījās, otrais aizpildījās, te jau aizpildījās, trešais, un tā lēnām aizpildījās visi praktiski dienas laikā. Nu, ļoti ātri teikšu, ļoti ātri. Nu, reku, te vēl viena īziņa, kur, pieņemsim, meitene raksta, labdien, Sarma, kā jums, kā un kur jums ieskaitīt ziedojumu. Nu, un te ir arī cilvēks, kad pārskaita, kad es viņam iedodu uz kurienu kādā veidā, viņš parasti man atsūta screenshotu, ja, kad nauda ir pārskaitīta, tad es aizēju tātad pārbaudīt, vai tā nauda tiešām ir, un tad es parādīšu, kā notiek šī te akceptēšana, lai cilvēks arī tiktu, nu tātad, lai nebūtu tā, ka viņš jums samaksā pa velti. Tā ir vairāk arī tāda goda lieta, ja. Tad šeit var redzēt, ir nācis no uz PayPalu, un tā kā man PayPal šīnī te gadījumā pēc diviem maksājumiem, es sapratu, ka man ir kaut kādas problēmas ar PayPalu, ja, tad es sāku meklēt, kā es varu tātad naudu pārskaitīt kādam cilvēkam uz Latvijas kontu, jo man pašai vairs Latvijā konta nav. Nu, un tad es sarunāju ar draudzeni,
kad viņa tā tad varēs man tur izlīdzēt, un arī meita, ja, tad pārējie maksājumi notika jau uz banku Latvijā, ja, te arī var redzēt tā tad bankas maksājums, ja, un tā tad tiek uzrādīts dāvana sarmai, ja, jeb dāvana par konkrētu vietu. Ja, tādā veidā es zinu, kas cilvēks ir samaksājis. Un tā tad, kā tad notiek šī apstiprināšana, ja? Nu, šeit jūs varat redzēt, tad, kad es esmu šeit, nu, redzat, es esmu manā profilā, es esmu dzelteniem burtiem, un tie cilvēki, kas tā tad ienāk un atsūta man apstiprinājumu, ka viņi ir pārskaitījuši, un es redzu, ka tiešām es naudas saņēmus, es uzspiežu uz šī cilvēka, un es redzu šādu te logu uz tā konkrētā cilvēka. Šeit ir apakšā tā tad cilvēks, kuram es esmu tā tad apstiprinājusi. Un šeit jūs varat, tad, kad jūs esat šī statusā, ja cilvēks šeit neizdara šo te dāvanu un viņš aizkavē jūsu tātad galda dalīšanos, jūs varat arī viņu izņemt no šī galda. Viņš nekur nepazūd, bet viņš tātad paliek atkal gaidīšanas procesā, kamēr viņš varēs tātad samaksāt šo naudu, bet jau citai leģendai, ne man vairs, bet citam. Ja? Bet tā kā nauda ir ienākusi, es spiežu apstiprināt uz zaļā vienmēr. Neizdarat kļūdu, neizmetat cilvēku ārā to, kas ir samaksājis. Ja? Nu, šis bija pirmais cilvēks, kas man maksāja. Te var pat redzēt, uz kuru es apstiprinu. Ja? Tātad Gvido. Gvido man pārskaitīja pirmais naudu. Ja? Un līdz ar to es arī viņu apstiprinu. Un tā visus astoņus tie, kas tad mums pārskait naudu. Tālāk te mēs varam redzēt, palikuši ir pēdējie trīsi. Tieši tāpat šīs meitenes pārskaitīja uz Latviju, un tad supermama un Daniela, par cik viņas man ir tepat kaimiņos, man tā bija arī visērtāk, tad viņas man iedeva skaidru naudu, un es to līdās iegāju manā profilā, un arī viņas tā tad noaktivizēja, jūs varat redzēt, ka viņas šeit jau ir aktīvas, ja? Un tajā mirklī, tiklīdz es noaktivizēju pēdējo, tajā mirklī galds atkal sadalījās, atbrīvojās tātad divi galdi ar astoņām brīvām vietām, un man parādījās jauna iespēja, kad es varēju tātad jau turpināt savu ceļojumu, un ar ļoti, tiešām es to arī darīju ar ļoti lielu interesi, jo atvērās tātad iespēja. Es varu tātad šī momentā no maniem 800, ko es esmu saņēmusi, es varu 100 ieguldīt atkal bronzas galdā. Bet tātad to jau es vairs neņem ārā no savas kabats, bet tātad no dāvanu fonda. Vienu es atkal uzdāvinu vienam cilvēkam bronzas galdā, un man šeit vēl ir aizvērts, ja, bet tiklīdz es tātad pievienošu šim galdam, tā man tūlīt atverās iespēja, kad es varu arī pievienoties šim galdam. Nu, lūk tā. Un šeit, ja, tātad es automātiski redzu, es ienāku otrajā galdā, es ienāku otrajā galdā, un tad es redzu, kur es nonāku, un re, kur es esmu te stūrītī. Un ļoti, ļoti labi, ļoti veiksmīgi, jo būtībā vairs ir vajadzīgs tikai divas vietas, un es jau pabīdīšos šeit, un man tikai ir jāiziet šis process. Bet te mēs varam redzēt, kad vēl ir cilvēki, kuri tā tad iet pirmo apli. Un šie cilvēki jau, kas ir pelēkie, viņi jau iet otro apli. Šis cilvēks jau ir zelta statusā, jo viņš ir dzeltens, un viņš jau iet noteikti vai no otro vai trešo apli, tātad bronzas matricā. Tas ir pierādījums, ka tiešām tie galdi griežās un strādā, jo redzat, te ir jau zelta statusa cilvēks arī iekšā. Ja? Tātad, nu, tas ir tātad par otro bronzu. Nu, un tālāk. Jā, tālāk. Tālāk atverās iespēja, kad es varu tātad atkal, un visiem galdiem ir tieši tāds pats noteikums. Jums ir jāapstiprina, ka jūs apņematies tātad aizsūtīt konkrētu dāvanu tātad leģendai. Pirmajā bronzas galdā jūs aizsūtat atkal 100, jā, dāvanā
vienu dāvanu, vienu reizi aizsūta dāvanu šeit no saviem dāvanu fonda. Un šeit jums ir iespēja uzdāvināt šim cilvēkam 400. Tātad tas jau ir silvers. Ja? Nu, un tad paši paskaita 400 no, viens, no vieniem četriem, 400 no otriem. Un tad jūs varat iet uz zeltu, ja jums ir tāda vēlēšanās. Bet jūs to varat arī nedarīt. Ja? Jūsu brīva izvēle. Nu, lūk, tas tāda apmēram ir šī pieredze, ja, ko es jums varu pašlaik izstāstīt, cik es tālu esmu pati tikusi, ja. Un, nu, redzat, šeit es esmu augšā, es jau esmu sazinājusies ar šo cilvēku, kā es viņam varēšu tātad pārskaitīt naudu, un tad, nu, gaidīsim, cik ilgā laikā tad šis galds piepildīsies un kā tas tālāk attīstīsies. Nu, un atkal es jums atgādinu, jā, kad, ja jūs kaut ko nezinat, un es saprotu, ka šodien arī ļoti daudziem cilvēkiem iestājās tāda kā mazliet panika, kas sāk zvanīt un prasīt, ja pat kā pēkšņi leģenda nevar dabūt rokā tos malējos, viņi ir noreģistrējušies, bet viņi nevar atbildēt tanī mirklī, un viņus nevar sazvanīt, viņi neatbild, un tad rodās tāds, sakā, mazliet stresiņš, un es metīšu ārā. Bet redziet, ir tā, ka tie galdi reizēm tik ļoti ātri sadalās, cilvēkam ir dotas 48 stundas, un viņam pat nienāk prātā, ka viņam jau vakarā, nu, būtībā viņš jau kavē sistēmu, ja, un tādēļ, jā, vajag prasīt palīdzību, kas zina šo cilvēku, viņš ar viņu var uzreiz sazināties, un visas lietas nokārtot, galvenais ir runāt, nu, galvenais prasat, meklēt rokā savu mentoru, ja nav mentora, meklēt nākošo, priekš tā ir čati, liekat čatos, ja, jo mūsu galvenais mērķis ir palīdzēt pirmām kārtām jums, saprast, izdarīt, bīdīties uz priekšu, nu, un tad arī mēs palīdzam paši sev, protams. Nu, protams, paldies, ka skatījāties, ja tas jums palīdzēja, man liels prieks, jo man tieši Vācijas meitenes prasīja, kad cilvēkiem vajadzētu tādu kā pierādījumu, ka tiešām ir cilvēki, kas to saņem. Ja, ir, ticiet man, tiešām ir. Un nākošajos galdos, sudraba galdā, es vairs neredzu praktiski nevienu latvieti. Otrajā bronzas galdā ir ļoti daudz ārzemnieki ar pilnīgi svešiem kodiem. Tā kā, nu, tur jau praktiski jau iet vispasaules līmenī tas viss. Ja. Nu, galvenais ir tā, ja jums patīk palīdzēt citiem, ja, tad arī jūs pats varat palīdzēt sev un būt daudz brīvāks savās finansēs. Nu, tas ir viss, ko es šokar gribēju jums izstāstīt uz nākošo tikšanos, tad, kad būs jau iziets nākošais otrais bronzas galds, un tad, kad jau var zināšu, kā tad noslēdzās sudraba galds. Atā veiksmīgu dienu, labu komunikāciju, lai cilvēkiem, nu, izdodās viss tā kā ir saplānots, ja, un uz drīz tikšanos, un atā. Da,